Ilona Baumana Vitoliņa, efektīvas inovāciju ekosistēmas izveides iespējas Baltijas valstīs. Lūdzu. Labdien, cienījamie klātesošie, klātienē un neklātienē. Tad mani sauc Ilona Baumana Vitoliņa un es esmu asociētā profesore Latvijas Universitātes biznesa vadības un ekonomikas fakultātē un arī šobrīd Eiropas reģionālā attīstības fonda atbalstītā projekta postdoktorante. Un šis te pētījums ir daļa no šī projekta. Tad iemesls, kāpēc es izvēlējos šo tēmu, ir tas, ka salīdzinot ar Rietumu Eiropas valstīm un ASV, Baltijas valstīs ir vērojams tāds nopietns riska kapitāla trūkums un arī kopējā sabiedrības neinformētība par augstām tehnoloģijām. Un tas savukārt rada, manuprāt, tādas tālējošas problēmas valsts ekonomikas attīstībai, jo visi iepriekšējie vēsturiskie pētījumi par globālo ekonomikas attīstību liecina par to, ka tieši inovācijas, tehnoloģiskā novitāte un, teiksim, kopējā sabiedrības izpratne par šīm lietām ir ļoti svarīgas ekonomikas attīstībā. Un skaidrs arī, ka šie te procesi nenorisinās tādā vakūmā, ka nepietiek ar kaut kādu viena konkrēta spēlētāja izpratni vai spēlētāja grupas izpratni, bet ļoti svarīgi ir tieši sadarbības starp valsti, privāto sektoru un izglītības iestādēm. Un tāpēc man ieinteresēja tieši šī te ekosistēma tēma. Ekosistēmas kā termins nāk no bioloģijas un biznesa pētniecībā ar to izprot dažādo spēlētāju savstarpējo sadarbību, mijiedarbību, kas ir izdevīga visiem un kuras rezultātā tad rodās tāda sinerģija un kopēja sistēmas attīstība. Un līdzīgi arī kā bioloģijā, ekonomiskajā ekosistēmā ir svarīgi, lai sadarbotos spēlētāji no dažādiem sektoriem. Un bioloģijā, kā tāds rādītājs vai ekosistēma ir veiksmīga, ir tieši bioloģiskā daudzveidība. Tātad, ja ir daudz vienas sugas augu vai dzīvnieku, tas nav labi kopējai ekosistēmai un līdzīgi ir arī ekonomikā. Ja nepastāv konkurence, bet rodas monopoli vai ir pārāk daudz tieši lielo spēlētāju, tas it kā varbūt īstermiņā šķiet normāli un ok, bet īstenībā ilgtermiņā tas traucē kopējo attīstību. Lūk, un jā, tad mana pētījuma mērķis ir noskaidrot, kas tad ir tie nepieciešamie priekšnoteikumi ilgtspējīgas inovāciju ekosistēmas izveidē Baltijas valstīs. Un pētījums sastāv no trīs tādām lielām daļām, pēc būtības tas ir tāds kā puzles gabaliņu salikšana, lai varētu nonākt līdz secinājumiem, jo skaidrs, ka tur nav tāda viennozīmīga vienkārša risinājuma, bet ir vienkārši iespēja iepazīties ar citu valstu pieredzi, saprast labāk notiekošo Latvijā un tad uz tā pamata mēģināt veidot tādu jēgpilnu darbības plānu. Un tad tās trīs lielās daļas manam pētījumam pirmais bija tāds kā inovācijas sistēma pārskats makro ekonomiskajā līmenī iedarbinot sociālo kapitālu. Tur es skatījos, analizēju piemērus no Lietuvas, no Polijas, no Igaunijas, jo arī šī te postdoktorantūras projekta nepieciešamais priekšnoteikums ir arī sadarbība ar citām valstīm un citām universitātēm, kas arī ir veiksmīgi izmantots. Otrā daļa bija tieši apskatīties, kas tad notiek Latvijā, kāda ir Latvijas uzņēmuma inovatīvā kapacitāte, un tur tieši skatījos šo te organizatorisko inovāciju zināšanu pārvaldības un organizāciju kultūras elementus. Un pēdējā trešā daļa, pie kuras arī šobrīd strādāju līdz gada beigām, ir kopiena iniciatīvas inovācija ekosistēmas stiprināšanai. Tad, kādas ir iespējamas dažādas sadarbības formas, lai stiprinātu sadarbību starp valsti, universitātēm un privāto sektoru. Un pētījuma rezultāti tad ir vairākas publikācijas, kas tapa arī dažas sadarbībā ar kolēģiem no sadarbības universitātēm, kas ir iesaistītas šajā te projektā.
Tad ir gan situācija analīzes attiecīgi dažādās valstīs, gan arī šis te, nu, tāds dziļāks ieskats par notiekošo Latvijā. Un arī šobrīd tas pētījums turpinās, tāpēc, jā, ja kādam ir varbūt interese vai iesaistīties, vai ja jūsu tēma ir līdzīga, tad arī labprāt aprunātos un atbildētu uz jautājumiem. Ja?